Sveicināti, mīļie, un arī sveicināti, Ilga. Uh, Nākamā jautājuma tā kā autore, un atbildēšu šo jautājumu. Tad jautājums ir, ko nozīmē mīlēt sevi? Dodamies. Un man rāda lauku, telpu, kas ir mana. Lauku un telpu, kas ir, kurā es atrodos. Un tas ir norobežots lauks no visa cita. Tās ir savā veidā manas robežas. Es apzinos savu lauku, savu telpu, savu lielumu un plašumu. Un šis plašums ir manas mīlestības tā kā lielums, manas sirds plašums, telpa, kurā es ielaižu. Un mīlēt sevi ir šīs telpas apzināšanās. Mīlēt sevi ir tas, kad es apzinos visu, kas ir manī, visu, kas es esmu, tik, cik es apzinos sevi. Tik, cik šis plaša lauks, es šo lauku zinu, es to pieņemu tādu, kāds tas ir. Es to izjūtu, un es izjūtu ne tikai to, es līdzi jūtu arī citiem, bet es izjūtu un to arvien radu, veidoju un augu. Es kļūstu arvien gudrāka, es kļūstu arvien gudrāks, apzinātāks, plašāks un lielāks. Un tajā, kad es izzinu sevi arvien vairāk un plašāk, es kļūstu atvērtāks un mīlošāks. Mīlēt sevi nozīmē sevi apzināties. Apzināties to, ko es varu, apzināties to, ko es nevaru. Mīlēt sevi arī ir ierobežot sevi, būt sev, ierobežot to sevī, ko es negribu, lai tas izpaustos uz āru, un veicināt to, ko es vēlos sevī audzēt. Tas ir tas, kā es vēlos sevi izpaust. Es vēlos sev veidot, radīt, veidot. Tas ir pilnībā sevi pieņemt, tādu, kāds es esmu, un caur to radīt sevi tādu, kāds es vēlos būt, paužot sevi caur mīlestības prizmu.
mācoties mīlestību, paužot mīlestību caur sevi. Tad, kad tu esi pieņēmis visu sevi, iemīlējis sevi, tu vari paust mīlestību pret citiem. Un tādā veidā tava mīlestība paplašinās. Tava apziņa paplašinās. Tu audz mīlestībā. Tā neapstājas, tā neuzliek robežas. Tā atplaukst. Tad, kad tu sev spēj piedot, tu spēj piedot otram. Jo mēs visi esam mācījušies šīs dualitātes prizmu. Jo bez nemīlestības mēs nevarētu iemācīties mīlestību. Un katrs ir šajā mīlestības plaukumā tieši tik daudz, cik viņš šeit spēj būt. Mīlēt nenozīmē neapzināties. Mīlestība pret sevi nāk ar apzināšanos, kad es kļūstu labāks, es kļūstu apzinātāks, es kļūstu gudrāks, mīlošāks un pieņemošāks. Bet tas nozīmē arī to, ka es neļauju kādam kāpt sev uz galvas. Es apzinos sev robežu. Es paplašinu savu robežu kopsadarbībā ar citiem. Un es neļauju kādam citam iznīcināt sevi. Mīlēt sevi ir apzināta robeža, kurā es nenodaru pāri sev un otram. Es mīlu gan sevi, gan otru. Es dodu iespēju sev augt mīlestībā. Ja neesmu to mācējusi. Tādējādi paplašinot savu mīlestības robežu un ļaujot arvien vairāk mīlestībai mani ienākt. Tādējādi paužot mīlestību pasaulē, vairojot to, papildinot to. Mīlestība plūst no sirds. Tas ir viss. Tā ir dvēseles valoda. Pateicībā. Tik vienkārši. Tik vienkārši. Jā, un ja tu vēlējies uzzināt, ko vairāk par mīlestību, ja tu to vēlējies atvērt sevi un paplašināt savu robežu,
atvērt to mīlestības plūsmu un noņemt tos ierobežojumus, kas tev traucējuši šai mīlestībai plūst. Jo tādu mums ir ļoti, ļoti daudz. Tad pievienojies jaunajam kursam, kas ir mīlestība, kur mēs tieši šādā veidā uzdosim visus jautājumus, katru nodarbību un dosimies, atklāsim šo mīlestību, iepazīsim to, radīsim ar vienu jaunu mīlestības veidus. Jā. Un, ja sajūt mīlestību sevī, tad spied šim postam laiku, spied šai lapai laiku, spied un dalies ar to. Un nāc iepazīt sevi mīlestībā. Pateicos tev par skatīšanās. Jā, uz tikšanos. Atā!